Sushi bārs Hercogs strādāt sāk šī gada janvārī. Apmeklētājiem durvis iznāca vērt koronavīrusa uzliesmojumu pirmajā vilnī, aprīļa sākumā. Uzņēmuma vadītājs stāsta, atkāpšanās ceļa nebija. Vai nu jāriskē un jāstrādā, vai jāapstājas pavisam. Uzņēmuma pirmā pieredze bija ēdienu gatavot līdzņemšanai vai pasūtīšanai. Šobrīd viņš raksturo īsi – cīnāmies un strādājam. Viens darbinieks mums ir mazāk palicis, tādēļ mēs arī domājam pieteikties Dīkstāvas atbalstam. Šajā laikā mēs esam atvadījušies no viesmīļiem. Viena viesmīle mums pielāgojās un pārmācījās. Visi mēs varam darīt visas darbas, tāpēc ir arī kāds, kurš paliek bez darbiņa. Šobrīd viena daļa kuldīgas ēdināšanas uzņēmumu nolēmuši durvis neslēgt. Gatavo ēdienu līdzņemšanai, tomēr atzīst, pieprasījums ir mazāks, nācies samazināt gan darba laiku, gan arī darbinieku skaitu un jāspēj ātri reaģēt uz dažādām izmaiņām. Cik daudz cilvēku nāk, tik arī mēs arī pielāgojam savu darbu laiku, gatavojam ne tik daudz, arī, protams, ir viss mazāk. Savukārt viena daļa uzņēmuma, kas darbojas bāru un restorānu segmentā, izvēlējušies durvis slēgt, jo te gatavotais ēdiens vairāk domāts baudīšanai uz vietas. Tie pieteikti arī valdības noteiktajiem atbalstiem. Arta Rozīša pārvaldībā ir 6 uzņēmuma struktūra vienības, 2 no tām – restorāns Bangerts un bārs klubs Stenders – atrodas piespiedu Dīkstāvē. Pārējie ar samazinātiem resursiem darbojas. Uzņēmējs šobrīd neņems prognozēt, cik ātri uzņēmums spēs atkopties pēc šīs krīzes. Galvenais mēs ceram, ka valdība kaut kādā veidā vismaz adekvāti sāks kaut kā komunicēt ar sabiedrību un uzņēmējiem, skaidrojot, ko viņi darīs, kā viņi darīs. Līdz šim bija tā izziņoja ārkārtas stāvokli un vienkārši klusums iestājās. Ēterā pilnīgs klusums. Kafejnīcā Pagrabiņš atzīst, Dīkstāvas pabalsts ir saņemts, tas ir liels atspaids, tomēr sākumā uztraukumu radīja neziņa, kā šis atbalsts tiks sniegts. Es domāju, ka valdībai bija diezgan pailgs laiciņš, jāsaka jau no pavasara, ka viņi varēja izdomāt un pieņemt, kā rīkoties, ko darīt, sakārtot, teiksim, to sistēmu. Par turismu nozara atbildīgais kuldīgas aktīvās atpūtas centrs daudz centies palīdzēt ar saviem resursiem, apkopojot un publicējot aktuālo informāciju par uzņēmumu piedāvājumiem. Tāpat arī konsultējam. Vajadzīgs tad par šiem Dīkstāvas pabalstiem jau pavasarī piedāvājumu sadarbībā ar juristi vienu, kas varēja konsultēt un grāmatvedi palīdzēt uzņēmējiem, jo vajadzēja sagatavot dokumentus. Šobrīd Kuldīgas novadā ir vairāk nekā 30 ēdināšanas uzņēmumu. Iepa Benefelda, Anna Kožarēnok, Matīs Leja, Skrundas televīzija.